Šajā jaukajā 11. jūnija piekdienā esam šeit sapulcējušies, lai būtu liecinieki Katrīnas Miglānes un Roberta Kunšteina laulību noslēgšanai. Jūs jau abi nākat no Carnikavas, un tā ir jūsu dzimtā vieta. Katrīna jau atceras, kad Roberts tur tāds mazs puika būdams taisīja štābiņus, bet savukārt Roberts Katrīna atceras, ka viņa tāda maza meitene skraidīja visa rozā. Visa rozā kā tāds taurenīts pa Carnikavu. 6. novembrī Robertam ir dzimšanas diena. Katrīna, kā jau labi audzināta meitene un dzīvojot tomēr vienā apkaimē, apsveic dzimšanas dienā. Un tas tik spēcīgi iedarbojās uz Roberta prātu un sirdi, ka viņš uzaicināja Katrīnu uz pirmo randiņu. Tā sākās viņu draudzība, kad viņi viens otru iepazina un iemīlēja. Un viņi teica jā, nu un tā mēs esam šodien šeit. Nav labi cilvēkam būt vienam. Tādēļ es tam došu palīgu, kas būs pie viņa. Tādēļ cilvēks atstās savu tēvu un māti un pieķersies sievai, un tie abi kļūs par vienu miesu. Ko Dievs savienojis, to cilvēkam nebūs šķirt. No šī brīža es apsolu tevi mīlēt mūžīgi. Tu esi mana līdzgaitniece, mana labākā draudzene, mana vienīgā mīļotā. Es apzinos, ka tu man esi nenovērtējama Dieva dota dāvana. Šodien Dieva un tavā priekšā es apsolu tevi mīlēt un būt tev uzticīga, kamēr vienmēr dzīvosi. Es Dievu un liecinieku klātbūtnē, kā Dieva kalps, salauzāju jūs, Katrīna un Roberta kristīgā laulībā. Esiet laimīgi! Debes Tēvs, mēs no viss sirds lūdzam, lai Tava sargāšana, Tava gudrība, laicīga un garīga svētība pavada Katrīnu un Robertu viņu laulībā. Esi klāt tad, kad dzīve ir viegla un tad, kad ir grūta. Mums dod, lai vienmēr viņi viens otram ir uzticīgi un mīlestība nekad nebeidzas.
Kungs, ja tu dāvās viņiem arī bērniņu un bērnus, mēs lūdzam, lai tie ir veseli un spirti un aug par prieku saviem vecākiem. Kungs sveitī Katrīnu un Robertu un mūs visus.